Būs daļa, kas būs atbildējuši pareiz, daļa, kas ne. To mēs izlozēsim, tur būs arī mazliet veiksmes un super bingo laimes rāta faktors. Cik es esmu dzirdējis, ļoti labs komandas biedrs, labs ģērbtuvam, vispārējais. Statistika viņam ir ļoti pieticīga. Jautājums ir, vai viņiem vajag tajā pozīcijā spēlēt ar labāku statistiku. Nu, mēs nevarētu teikt, ka Monako klubam ir baigās problēmas ar uzbrukumu potenciālu. Tālāk, pienākusi jau nedēļa, esam zolīdi saģērbušies, varētu teikt tā, uz zolīdos krekulos. Un, tas ir arī šī galvenais, kas iekšā cilvēkam. Nu, tā ir pārāk plaša tēma, es domāju, nepietikt mums ne laika, ne visu citu, lai to izrunātu. Negribēšanas. Tas arī ir liels faktors, bet runājot par labām lietām, nu, vakar bija laba spēle, es pazinās neskatījos. Bet dzirdēju komentārs no tavas puses, ka Strasburg un Hapels bijuši labā dueli iesaistījušies. Divi overtime ir tā. Jā, Champions League overtime ik pa laikam ir, bet dubulto overtime jā, es pats neatceros. Labs mačs, tur vispār tā izspēles sistēma, varbūt kas nav pasakojis līdzi, ļoti interesanti, jo tur bija tā pirmā grupa, četras komandas, no kurām viena uzreiz ir nākamajā kārtā. Tad ir izspēles tad ir divas, ir otrā trešā spēlē to play-in, un tagad atkal viņiem ir grupa pa četrām komandām. Jā, un Strasbourg ir ar HPL vienā grupā, jā, un Strasbourg vīnē. Divu pagarinājumu trillerī pa diviem punktiem beigās un Rodions Kuruc aizdīja rezultīvu komaču līdz šim Strasbūras rindās. 17 Jā. Punkti. Par rezultīvākajiem mačiem Kurucu neviens no, tas bija arī jautājums uz izlozi, kāds būs Strasbūras sniegums un Rodionam individuāli. Nu, neviens nebija teicis, ka Rodions sametīs tik daudz punktu, cik viņš sameta. Bija divi kungi, kas bija trāpjuši 13 punktiem, kaut kur tajā reģionā, bet tā tur bija liela atšķirība, kas bija otrs faktors, kas noteikti laimētāji minējumā domās par Strasburgas rezultātu. Viens bija rakstījis Kurucam 13 punktus Strasburgai mīnus 7, bija plus 2, tur mazliet liela tā starpība, otram skits plus 5. Mazliet pārāk sacerējās, bet tas ir... Tas ir, viens tuvāk, nu, vistuvākais, jā, Kurucam mazliet pa maz, Strasburgai mazliet pa daudz, bet izvalkot video aritmētisko, varam sesināt, ka Everts ir dabūjis 30 eiro dāvankarti, ar to arī apsveicam. Minējums bija kopumā, es varētu teikt, diezgan ļoti precīzi. 3 punktu atšķība tur, 4 punktu spēlētājiem, varbūt arī, jā, tur nevarēja pirms spēles pateikt, ka Kurucs tieši būs tā diena, kad viņam rekordu. Divi overtime, kas arī nosaka tos spēlētāji individuālās statistikas, tomēr protams, vēl jā, ekstra minūtes, ekstra. Vēl viens ceturtdaļu, ko spēlē, tur tie četri punkti varbūt arī tieši atradās. Un jā, tā kā Evers var sazināties ar Jāni Pakalnu Instagram vietnē vai kādā citā sociālajā tīmeklī, ja ir sasniedzams, ja nav aizņemts ar darbiem, tā kā jā, un sarunāt un vienoties par dāvanas saņemšanu. Par nākumu izlozi tas būs mazliet vēlāk mums, bet pagājušajā epizodē izpalika divi spēlētāji. Izpalika spēlētājs D-Bosts, kas, es domāju, Latvijā cilvēkiem, kas sako līdz basketbolam un fano, ir varbūt vārds, kas ir ne ar tām labākajām atmiņām. Saistās, nu tā, pirmais, kad... Tīresiņa Bulgārs. Tīresiņa Bulgārs, jā. un pa Bulgāri, es domāju, tur, nu, man personīgi, tu pirms iepriekšējās epizodes biji teicis to D-Bosts, katru reizi, kas dzird to vārdu, vienmēr ir atnāk tie, nezinu, pat kā noraksturot, dūlie metieni, varētu teikt. Dūlie metieni, dūlie trīnīši, kas sakrit, tad, kad mums to nevajadzēja, viņiem to vajadzēja, un, nu, jā. Nesanāt. Labi, tas viss ir vēsturi, jā, bet pieskarsimies tam, kāpēc mēs pa D-Bosts šobrīd ierunājāmies, tad D-Bosts ir pievienojies Asvelam, jā, viņš ir papildinājis Asvela komandas rindas, viņš šo sezonu pirms tam spēlēja Turcijā, spēlēja Turcijā. Trīs gadus jau, spēlēja Turcijā. Divus gadus, šitā bija otrā sezona Galatasaray, pirms tam trīs gadi Monako vienībā, un tagad viņš no Galatasaray pārnāca uz Asvel. Turcijā pietiekam stabils sniegums, 13 punkti, tur vidēji ap 6 piespēlēm abus gadus. Jā. Un skaidrs, ka Asvelam vajadzēja papildinājumu saspēles vadītāja pozīcijā. Viņiem, manuprāt, tā ir vissliktāk
šajā sezonā nokomplektētā pozīcija, it sevišķi priekš Eirolīgas parametriem, ja mēs redzam, kāds fiziskums un kāds ir lielums jau tagad pat ārējās līnijas spēlētājiem Eirolīgā, ja, tad Asvels nebija gatavs tam, un tas varētu būt viens no iemesliem, kāpēc šo sezonu gan Eirolīgā, gan arī Francijas līgā, kas ir arī ļoti fiziska, atlētiska un tāda, kā lai to noraksturo… Ātra. Ātra un pilna ar amerikāņu atlētiskiem spēlētājiem līga. Arī tur viņiem tas rezultāts šobrīd nav tas veiksmīgākais. Viņiem saspēles vajadzētē pozīcijā skaidrs, tur nav jautājumi par De Colo, ja, bet es De Colo vairāk lieku kā tādu kombo gārdu, kas ļoti labprāt spēlē arī kā otrais numurs, kurš skaidrs, ka ir viens no komandas līderiem, bet nu arī nevairs tas jaunākais spēlētājs, ja, bet vēl joprojām ir viens no komandas vilcējspēkiem, bet traumatisks diezgan, nu viņš Jā. Ir izlaidis vairākas spēles, bet viņiem tajā saspēles vadītāja pozīcijā bija, viņi bija paņēmuši Parker, Jackson, Cartwright, kas pirms tam spēlēja ļoti veiksmīgi un pārliecinoši spēlēja Vācijas līgā. Ja, iepriekšējā sezonā viņam Telekom Basket Bonu vienībā Vācijas līgā vidē 19 punkti, 3,5 atlikošās bums 7,5 piespēles, kas, protams, arī Vācijas līga pietiekam spēcīga un lika domāt, ka viņš varētu iet tajā nākamajā līmenī. Problēma ir tā, ka viņš ir 1,80 m. Ja ir kāds redzējis ASVL spēles, nu, viņš izstās ļoti maziņš uz to līmeni, ja, ja tu paņem, teiksim, tur pretī Efesu, ja, kurš tajā brīdī pat ar Larkinu laukumā, bet bez Larkinu laukumā, tur Mičič ir īsākais spēlētājs, kuram ir tu 2 m, ja, tur Boboā pat un visi pārējie tie aizsargi, nu, tas pats ir arī kodē Barcelonē, kur nāk Jakubaitis, Satoransks, es redzēju nesen spēli Asvels pret Barcelonu, nu, tas kārtreiz sēdzi Jakubaiti, nu iztījās smieklīgi, iztījās mazliet, ka spēlētājs ir nav vēl izaudzis līdz tam vecumam, ja, nu tajos savos fiziskos parametros. Protams, negribās tur aprobināt, tas nav tā lieta, ko viņš var ietekmēt, bet no Asvelam ar to bija jārēķinās. Plus viņi vēl paņēma Obasohanu, kas arī ļoti veiksmīgi iepriekšējo sezonu spēlē Izraels līgā, arī tu līdzīgai statistikai kā Kartraitam, tur Izraels līgā Obasohanam Beļģim, pret ko mēs arī spēlējām kvalifikācijas pirmajā kārtā, pasaules kvalifikācijā Hapoelā, vidēja 17 punkti, 4 bumbas, 5 piespēles, bet arī viņš ir maziņš. Arī viņš ir maziņš, viņš ir 1,86 m, kaut kur var atrast 88, bet nu, līdz 1,90 m viņam nav, un ar diviem šādiem maziem saspēles sadītē viņiem bija ļoti grūti. Un tāpēc viņi parakstīja dibostu. 1,88 m. Ir garāks. Ir nu, progress. Ir garāks, bet auguma ziņā vidējais komandas parametrs ir mazliet pacēlies. Skaidrs, ka dibosts arī nav tas lielākais spēlētājs, bet nu, viņš ir tomēr ļoti pieredzējis. Viņš ir spēlētājs, kurš nevis nāk soli uz priekšu, bet kurš atgriežas Eirolīgā, kurš tur jau ir bijis. Tas, ko tu runāji par tiem trakajiem mēteniem, protams, ir viens, bet tas ir Bulgārijas izlases dibosts. Jā, tā ir Eirolīgas ASVL dibosts un Monako dibosts, tas ir cits spēlētājs. Ja? Atcerēsimies, ka dibosts ir viens no vāroņiem, kas arī Monako ieved vispār Eirolīgā. Ja? Viņš tur bija viens no atslēgas spēlētājiem. Jā, un par Monako jau pieskāries. Čimo Moneke arī ir aizgājis uz Monako. Bija arī izsanācis NBA piedalīties, bet to varētu nosaukt par tādu piedalīšanos. Īsti spēlēšana nesanāca vairāk otrajā līgā. Spēlēja aizvadīja spēles un pirms tam arī spēlēja Spānijā, Spānijas stiprākajā līgā un jā, runāju par Monako, nu sezona jau viņiem šobrīd varētu teikt ir laba. Francijā ir pirmā vieta, Eirolīgā ir uz papīri, mēs esam tabulējās sanāk sastāvā vieta, bet pēc snieguma ir principā otrā vieta, tur ir viens uzvars starpība starp pirmo līdz ceturto pozīciju, nemaldos, vai trešo. Tur ir kosmos, nu, tur ir, jā. Tur ir visa play-off zona. Tu arī no play-off zonas izkrist pēc divām spēlēm, un tu divu spēļu laikā viņā var ienākt. Bet nu, arī Eirolīgā ir labs sniegums, un es domāju, šāds papildinājums viņam tā pieredze ir. Ir arī Francijā pirms tam, ja nemaldos, spēlējis, pirms vēl nonāca Spānijā, bet tā, man liekas, nebija augstākā līga. Tā kā Eiropas basketbols viņam noteikti nav svešs. It kā pārnākot no Amerikas, tā kādreiz ir problēma, kā arī iepriekšējā epizodē bija runājuši, bet es domāju, ka šis tas spēlētājs, kuram ienākt un Francijas klubā, Francija pat kā valsts nebūs nekas jauns, es domāju, ka arī šīs okeāna puses spēles stils arī būs viegli uzturams un varētu nu, ļoti labi ienākt iekšā un bez liekām kaut kādām liekiem ieguldījumiem no trenera puses tieši spēles izpratnes un pielāgošanās ziņā.
Šo būtu spēlētājs, kas atnāk un uzreiz ir gatavs darbam. Bez šīs, jā, aizmirst kāds laiks saucās, bet bez pārmaiņu laika. Bez pārējais laika, jā, kaut adaptācija jā, viņam varbūt adaptācija. Nebūs tik liela, jā, es tev piekrītu. Bet kopsumā, jā, Monako ir ļoti laba sezona. Jā, ja mēs skatāmies šobrīd uz Eirolīgu, nu tas ir kosmos. Nu, tāda Eirolīgas sezona nav bijusi. Man liekas, ka nekad, nu vismaz, cik es skatos Eirolīgu, tik blīva, tik interesanti, tik līdzīgi, ja, un katrā mačā katrs var vinēt. Šogad pat varētu katru... mēģināt likt Final Four, ja viņi tā turpina sezonu, tas nebūtu pārsteigums. Nenoteikti likā stabilos, bet es viņi noteikti vieno kandidātiem, jā, viņi noteikti vieno kandidātiem, un tur jau tā lieta, kā tu teici, ka viņiem tas sniegums, teiksim, pāris sezonas atpakaļ, viņi noteikti būtu, mēs viņus likt stabilu Final Four, bet šobrīd vienkārši tā Eirolīga ir tik blīva, ka tur, nu, tur vispār neko nevar šobrīd prognozēt. Jā, FS, teiksim, atkal ir vēl joprojām ārpus play-off zonas, jau pārpus sezonas. Divas komandas, šobrīd ārpus play-off zonas varētu mierīgi būt Final Four. Vairāk kā divas. Jā, vairāk kā divas mierīgi. No FS un Cervēna zvēsts viennozīmīgi, kas ir 9.-10. vietā, abiem ir 10-10, viņiem ir viena uzvara līdz play-offam, jā. Viņi mierīgi apvarētu būt Final Four dalībnieks, un viņi apvarētu kļūt par čempioni. Bet tas tādiem, kā mums skatītiem Eurolīgas, tas tāds krējumiņš tāds, nu, tik laba sezona. Viennozīmīgi. Kad tu skaties, un katra spēle ir laba, katra spēle tu skaties, un labi, varbūt citas spēles interesantākas rezultātu ziņā, bet tas kopējais sniegums, un sakot līdz tajai tabulai, nav pat īsti tā man personīgi atsījājies, ka nu, šitās komandas, ja spēlē, nu tad tur vakarā atradīšu kādu citu hobiju, ko padarīt, nes skatīties spēli. Katru spēli ir spēle, ir prieks skatīties. Nav, tur brīžiem pat pietrūks laiks, tāpēc, ka tās spēles iet paralēli, un tad to jāstās, kā viņi tik labi, ka kāda no tam spēlēm jāstās atkārtojumā, jo tiešām tik daudz labi, interesanti spēļu, visas komandas tur to līmeni, ja, un tā kā tu sāki, Monako šādā sezonā ir izdzīvojuši. Ja, tajā, kur ir tik interesanti un tik līdzīgas tās komandas un tik sabalansēta tā līga, ja, ka viņi ir ienākuši Eirolīgā, viņiem tas tomēr tikai otrais gads, un viņi ir izdzīvojuši un progresējuši no iepriekšējā gada. Ja godīgi, man ir mazliet pārsteigums par Monēkas piesaistīšanu, tāpēc, ka likās, ka Monako tiešām ir tā komanda, kurā pārmaiņas šobrīd nevajag. Tad, kad viņi vēl parakstīja Monēki, viņi bija, man liekas, otrajā vietā tajā brīdī līgā. Ja, Monēki vēl pagaidām nav nospēlējusi, pagājuši kaut 10 dienas kopš viņa parakstīšanas. Es nezinu, kāpēc ir tas kaut kāds tā pauze, kāpēc viņš nespēlē, jo Dibosi ir divas spēles paspējis nospēlēt. Abas gājas pamatsastāvā Francijas līgā pat iemēc 18 punktus. Ja. Eirolīgā pieticīgāk tā statistika, bet Monēki pagaidām vēl nav spēlējis. Bet, nu, ja mēs tas uz pirmo brīdi tā reakcija ir tāda priekš kam jau komanda ārā, kam it kā viss strādā, bet ja tu pārodas mazliet dziļāk, tad skaidrs, ka tā ceturtā numura pozīcija pagaidām ir tā, kas Monako, es neteiktu, ka buksē, bet varbūt nav tik produktīva kā pārējās pozīcijas. Brīžiem krīt ārā skatoties uz citām komandām, kā viņiem ceturtā pozīcija aizpildās. Jā, viņiem ceturtās numura pozīcijas pamatspēlētājs ir Jones Browns. Mēs viņu atceramies, viņš bija Kazaņs Uniks. Jā, spēlētājs, kas spēlē ar nenormālu enerģiju, nenormāli tendēts uz aizsardzību, uz tāds melnā darba darītājs. Visu laiku ir, kā saka, anglis hyped, jā, kopā ar Holandu, kad viņi bija tas, kuram ir tā slavenā intervija, we some dogs, we some pitbulls, jā, nu viņš ir pilnīgi tāds pats, jā, viņš ir pilnīgi tāds pats, un cik es esmu dzirdējis, ļoti labs komandas biedrs, labs ģērbtuvam, vispārējais. Statistika viņam ir ļoti pieticīga. Jautājums ir, vai viņiem vajag tajā pozīcijā spēlētāji ar labāku statistiku. Nu, mēs nevarētu teikt, ka Monako klubam ir baigās problēmas ar uzbrukumu potenciālu. Ja viņi vīnē spēles, viņi tiešām vīnē viņas ar uzbrukumu, un ja viņi zaudē, tad reti, kad tāpēc, ka viņi nevarēja dabūt bumbu grozā. Viņiem ir diezgan daudz vai pat ļoti daudz spēlētāji ar ļoti labu uzbrukumu potenciālu, un pārsvarā tie ir ārējās līnijas spēlētāji. Ja mēs tagad arī paskatāmies iepriekšējo Eirolīgas spēli, ko viņi nospēlēja pret Fenerbahču, nu viņi zaudē 98-94, viņi ielaiž 98 punktus. Uzbrukumā tomēr tev ir Mike James, tev ir tas pats Diallo, kas spēlē ļoti veiksmīgi šo sezonu, ja? Tev ir Okobo, tev ir Mote Yunus, tev ir Devonte Halls, ja? Viņiem vēl iepriekšējo spēli, ne, bet to spēli nespēlēja vēl pāris līderi, tā kā kopsumā viņiem tas uzbrukuma potenciāls ir, vai viņiem vajag tiešām spēlētāji, kurš tagad gribēs bumbu, jo Monēke, pirms viņš aizgāja uz NBA, viņš spēlē Manresā. Viņš bija
Čempionu līgas rezultatīvākais, nevis rezultatīvākais, bet regulārās sezonas vērtīgākais spēlētājs. Meta vidēji 15 punktus FIBA Čempionu līgā vienā no top komandām un bija praktiski komandas līderis. Man ir jautājums, kā viņš ievietīsies šajā Monako sastāvā. Un es domāju, tur ir ļoti liels faktors, nu, ko mēs neredzam, es nezinu, tevi kāda slapanā informācija par to, kā tās sarunas tiek vadītas pirms šī parakstīšana notiek. Vai, nu, visticamāk, viņiem vajadzētu aizdomāties par tādu faktoru, kad spēlētājiem arī ir nosacīti. Nu, ne tas savs, es domāju, ka viņi aizdomājas. Ne tas ego, bet nu, kaut kāds tās savas nu, vēlmes un nosacīt arī. Nu, spēlētājiem arī ir savas prasības un tas, ko viņš zina, ko viņš grib sagaidīt, mm-hmm. viņš noteikti neies. Tīpaši, nu, tu čempionīgais bijis MVP tikko, nu, kad tagad tu nāks un būs rotācijas spēlētājs, lomas pildītājs. Nu, nē, nu, tā varbūt spēlētājs pēc, tu esi čempionīgā MVP pēc 8, vēl pēc 6, 7 sezonām tu var pāriet uz kaut ko tādu. Bet nē, noteikti ne tajā pašā brīdī, un kad ir tīpaši tev vēl ir gan vecums ļoti labā stadijā, varētu teikt tā, ļoti labos ciparu parametros, un visas tās fiziskās iespējas tev, protams, ir, tur nav bijuši nekādas pārmaiņas. Nu, jā, nu, interesanti, ka vai viņi cik dziļi viņi to ir izrunājuši. Vai no sērijas, kad pieskārās tam jautājumam, un jā, nu, to mēs atrisināsim, vai tur ir tas sakārtos. Un to mēs domājam tikai ar pirmajām četrām spēlēm. Trīs varēsim saprast labāk, kā tas jautājums ir viņiem salikts. Bet jā, tas noteikti būs interesanti. Nu, skatīsimies, jā. Nu, tāpēc, ka, nu, labi, varbūt arī viņi liels iemesls notiek, ko es piemirstu pieminēt, ir tas, ka Mormans šo sezonu nav varbūt attaisnojis uz viņu liktās cerības. Tās spēles, ko viņš ir spēlējis, viņš nav spēlējis pārliecinoši un uzbrucis ar ļoti zemu procentu. Viņam ir 26% no spēles, 22% 3 punktu metienu. Vidē viņš ir iemetis 3 punktus nospēlētās 16 spēlēs, vidē spēlēt 15 minūtes, jā, Eirolīgā. Un viņš arī šobrīd ir traumēts. Ļoti iespējams, ka tas Monēki ir ņēmts tieši nevis, lai aizstāt Brown, bet lai aizstāt Mormon, lai būtu vēl viens pienesums no bēņķa, jo Monēkim arī ir jāsaprot, jā, tu biji Čempionu līgas MVP, bet Eirolīga un Čempionu līga tās ir divas dažādas virtuves. Jā. Tu nevar sagaidīt, ka Monēki tagad atnāks un spēlēs Eirolīgā tā, kā viņš spēlē Čempionu līgā. Jā. Tas ir cits līmenis, cits prasības, un arī viņš ienāk nevis sākuma stadijā, bet viņš ienāk tad, kad, kā jau mēs runājam, komanda spēlē un spēlē labi. Viņa pirmā vietā Francija un viņa ir sestā vietā Eirolīgā. Viņi spēlē labi, viņi spēlē pārliecinoši un viņiem ir kaut kāds ritms uzņemts, tāpēc viņam būs tā savu loma vēl jāatrod. Ļoti iespējams, ka viņš šogad mēs no viņa neredzēsim baigo rezultativitāti un baigo pienesumu tīri tā statistikas ziņā, bet viņš būs tieši tas spēlētājs, kas aizstās tas Mormon minūtes, vienkārši darīs to kvalitatīvāk nekā līdz šim ir darījis Mormons, jo Mormons mēs zinām, ka ir spēlētājs, uz kur paļaujās uz viņa pieredzi un spēju trāpīt 3,5 metienas, ko viņš šogad nav spējis izdarīt, plus vēl traumas. Un tas varbūt ir tā, un arī vienam no līderiem Diallo, dēļ šī Mormana izkrišanas ir bijis jāspēlē 4. Numura pozīcijā, kas uzreiz Monako liek spēlēt ar mazāku, īsāku sastāvu, jo Diallo ir tāds izteikts trešais numurs ar labu augumu priekš 3. Numuru, un tas viņiem mazliet pabojā to rotāciju. Nu, skatīsimies, kā tas viss saliksies kopā. Jā, tā kā noteikti Eirolīga paliks vēl šīs te, jā, mājas, ne mājas parakstīties spēlētāji un tas viss kopējais skats, kāds šobrīd ir, es domāju, tur līdz sezonas. Līdz pašām beigām būs ļoti interesanti. Vēl par jauniem spēlētājiem mājām, NBA notika mājā starp Lakeriem un Wizards. Lakers saņēma Rui Hachimuru un Wizards saņēma pretī Kendrick Nunn un trīs otrās kārtas pikus. 23. 8. un 2029. gada. 2029. gada tur jau. Tam vēl jānodzīvā. Tieši tā, tur jau pat vairs nav starpības. No šajās vizāru nebūs. Jā. Nu, abas komandas, skatās, kur komandas ir, abas varētu teikt tā, flirtē ar play-in zonu. Līdz play-offiem tur vēl jāpacīnās ir ar play-in zonu flirtē. Es uzskatu, ka abas... Tu gribi uzsvērt to flirtē, jā? Tev patīk tas. Nu jā, tāpēc, ka tas ir tāds īsti tā kā nekas... Tā kā kaut kas notiek, bet rezultāts vēl nav. Nu, jā. Nu, flirtēšana. Kaut kas notiek, kaut bet rezultāti šit, nav. Jā. Bet actions un kaut kāda dzirkstelīta jautrība. Okay. Tas notiek. Tā kā es domāju, tas ir svarīgi to uzsvērt. Un... Uzsvērt arī svarīgi, ka operators šobrīd smaida. Jā. Viņam patīk šis flirtēšanas. Vajag arī mazliet viņa. Viņš tajā basketbola operatē nav tā iekšā. Viņa vajag ar kaut kādiem skaļākiem, stiprākiem vārdiem savilkt. Beidzot viņu piesaistījām, jā, jo kamēr pa basīt runājam, nekas kā flirtē tā uzreiz. Nākamajā epizodē mums būs trīs mikrofoni, jo flirts ir populārs. Pa flirtu, jā.
Nu, man jau gribētos teikt, mēs jau pirms epizodes iesākām mazliet runāt, ka Lakers uz doto brīdi, protams, nezinu, kas būs 29. Gada otrā raunda piks, nākamais, nezinu kas. Bet šobrīd, nu, šo sezonu noteikti, man liekas, ka Lakers ir vinējuši, jo varētu tā teikt, parasti tikai nestāst uz tiem darījumiem, kurš vinē, kurš zaudē, un viens negrib beigt darījumu, kurā viņš zaudē. Bet pēc tam parasti tikai atskatās, un ir tas tāds nostīt secinājums pieņēmums, kuram tas darījums ir nācis pa labu. Nāc, varbūt tik ļoti iedziļinājies, priekš kā Wizards ir nepieciešams, šis Kendricks nāc, un kāds ir tas sešgadas otrā raunda pika plāns. Spēļā gan jau tas ir kaut kas tāds, ko vienkārši viņi izmantos citos darījumos, lai tālāk arī kādam piemestu tā kā monopolā. Tu mainies kartiņām, un tad piemet vēl 10 monopola naudiņas. No, tas tev taču izručīs, ja ne tā kartiņa. Bet, nu. Patīk tavs analoģijas šodien. Jā. Bet ņemot vērā, ka mēs sēžam galdu pretējās pusēs, es tev oponēšu. Es oponēšu, tāpēc kā. Ja mēs skatāmies, es neņemšu vispār tos pīkus, tos otros raundus, kas tur ir, jā, tas man šobrīd liekas tāda utopija, un tas, manuprāt, šajā mainas darījumā nespēlē vispār nekādu lielu lomu. Jā, nu, saku, tad piemestās. Jā, tāds pie tā kā hokejā tur iedod šaibas līdzi, jā, kaut kādos darījumos, bet ja mēs skatāmies Hačimuru pret Nanu, viens pret viens, jā, vienkārši viens pret viens, Nans ir ar lielāku uzbrukumu potenciālu, un viņš to ir pierādījis. Pirmām kārtām viņš, ok, Lakeros ļoti slikta sezona, bet pirms tam divas sezonas viņš bija uzvarošā komandā Miami Heat viens no līderiem. Viņam vidēji bija 15 punkti divu sezonu griezumā, divas sezonas pēc kārtas Miami Heat, kad Miami Heat bija viena no top komandām savā konferencē. Viņš bija tas spēlētājs, kas spēja regulāri atnest tev 20-25 punktus spēlē. Tur jau tā lieta, viņš to var izdarīt, viņš jau nav... slikts vai sliktāks spēlētājs pa Hačimuru, bet tur jau komanda to nu, trēd dar priekš sevis. Un, nu, šogad tā sezona nav aizgājis, kā Miami Heat, varbūt, ja tagad Miami Heat mainīt viņu projām vai tieši viņu saņemt, tas būtu ideāls papildinājums. Varbūt arī viņam ar Wizards tā būs, bet, man liekas, Hačimura to sniegumu, ko viņš sniedz, piesim šobrīd Wizardos, un kā ir, kāda ir Lakeriem situācija, viņiem ir nepieciešams tāds, varētu teikt, nu, ne līderis, bet rotācijas spēlētājs potenciāli starta piecinieks spēlētājs, kas, domāju, pa sezonu kādā brīdī notiks, varbūt ātrāk, varbūt vēlāk, kas arī savus 100 punktus var iedot un es domāju, arī labi saspēlēties ar esošiem līderiem un iederēties tajā kopējā rotācijā, varam teikt tā. Nu, man liekas, priekš Lakeriem tas ir labāks darījums. Varbūt priekš... tieši liekot viens pret viens, kad Nans arī ir labāks, tas ir, nu, es negribu ietur filozofēt. Es teiktu, ka tas darījums ir loģisks abiem. Priekš Lakeriem viņš ir loģisks tāpēc, ka Hačimura ir labākais spēlētājs tad, kad viņš ir spot-up shooters. Viņš ir ļoti labs, izteikts spot-up shooters ar lielu ķermeni. Skaidrs, ka Lakeriem pie tās situācijas, kur ir Westbrooks, kur ir Davis, kur ir Lebrons, kuri spēlē ar bumu, kur veido situācijas, viņiem vajag šādu spēlētāju, kas vienkārši var stāv stūrī un metu trojkas ar labu procentu. Ja, viņam vajag tālu bērtā lielos vilcienos, ja, kas var regulāri būt rezultatīvs bez dribla. Ja, tas ir, un to var pildīt Hačimura. Skaidrs, ka Vašingtonā viņam tā loma neatradās, tāpēc, kad viņš pa lielam konkurēja pa minūtēm ar Kuzmu, un Kuzma ir viens no viņu Vizardu lielā trīnieka jā. Jā, spēlētājiem, un viņi tomēr... Kendrikam Nanam tāda problēma nebūs. Viņš Kendrikam Nanam tāda nebūs, bet kāpēc Kendriks Nans ir vajadzīgs Vizardiem manā skatījumā? Tāpēc, kad Bills ir traumēts diezgan regulāri. Bills tomēr nav spēlējis tik daudz spēles, cik gribētos. Viņš ir traumēts, un viņiem pārējie divi top spēlētāji ir Garija Kuzma ar Kristaps. Un viņiem jā. Vajag vēl vienu spēlētāju, kas var spēlēt ar bumu, veidot situācijas sev un citiem. Un tāds var būt Kendricks Nans. Pirmām kārtām viņš var aizstāt Bīlu tad, kad viņš ir traumēts, un pavilkt komandu un noturēt viņas dzīves līdz play-offam. Un tad, kad Bīls atgriežas, viņš var būt palīgs. Vai viņš spēlē kopā ar Bīlu, vai viņš nāk no bēņķa, bet viņš ir meistarīgs spēlētājs ar bumu, kas Wizardiem varbūt kaut kādā brīdī trūkst. Ja? Tāpēc es saku, ka šī maiņa ir laba abiem. Protams, ka tur pat tiem otriem raundiem viss kaut kas var sanākt. Tur var atrast, mēs zinām, ka tāpat tās daudz Bertans arī tika nodraftēts otrā raundā, ja? Un pasties, kāda viņš karjera ir izveidojis. Tur ir ļoti daudz spēlētāji, bet nu, tas ir tāds gamble šobrīd. Ja? Bet ja mēs ņēmām viens pret viens šo maiņu, tad es teiktu, ka viņi dara abiem. Es teiktu, ka viņi dara abiem. Lakers ir ieguvuši lielu spēlētāju, kas var spēlēt aizsardzībā un kam nevajag dribbles. Un tieši otrādi Wizards ir dabūjuši spēlētāji, kas var spēlēt ar bumu, kas viņiem varbūt trūkst un kur Hačimura viņiem īsti nepalīdzēja. Jā. Nu, jā. Es vēl gribētu palikt. Es varbūt neredzu to Kendricka Nanna tik ļoti Wizardos, kā es redzu Hačimura Lakeros, bet labi, tu mums arī vēl ir
sezonu diezgan vēl tās spēles ir palikušas NBA, tomēr viņi tur spēlē. Ik pa pāris stundām nav tā kā Eurolīgā. Tur... Reiz divas nedēļā uzgriezt bumbu. Vienmēr, tā kā beisbolā sāk divas spēles dienā maukt, ne? No rīta novāc vakarā beisbolā, ja tu aizbrauc izbraukumā, vai no arī mājā, tev ir divas spēles. Viena rīta spēle, viena vakara spēle. Nospēlē, paēd un spēlē otro. Tur tās lodzes ir tāda, kad viņi jau nomauk divas spēles dienā. Jā, ir tīpaši tie, vienkārši otro spēli vairāk paņems rotācijas spēlētāji. Pēc starta piecinieks sastāvēs no 8.9. sastāv trešā spēlētāja. Beisbolā vienkārši tas lielākā problēma ir, viņi varētu maukt trīs, bet tā daba, tabaks, tas chewing tobacco kožļāšanas, tas baigi iedo viņiem pa plaušu. Divas spēles nokožļāt, viņi jau vēl to tabaku. Mēs esam pie operatora. Jā. Jā, flirtēšana, diemžēl, beisbolā mums neatnāca, nesanāca atrast, bet nu ir citas lietas pozitīvas, vai nu netik ļoti. Jā, skatoties, skatoties, kas mums sagaida nākamā nedēļa, mums ir Atēnas. Atēnās spēlē Jānis Strēlnieks. Ir komandas, kas meklē saspēles vadītāju. Baskoni, Baskoni, es laidīšu vaļā. Pierre Henry, kas nav līdz galam attaisnojis savas cerības Baskonijai. Baskonija arī spēlē labi, viņa arī ir play-off zonā šobrīd, ja tur pat, kur Monako, vienu uzvaru starp viņiem. Un viņi spēlē ļoti kvalitatīvu basketbolu šogad, ar ļoti lielu rotāciju. Baskonijā ir pieci jau baltieši, divi igauņi, divi lietuvieši un Artūrs Kuruts. Ja? Un kāpēc lai nesalikt 2-2-2? Jo izskatās loģiski. Skan ļoti šādi, loģiski, šādi skaidrojot, man liekas, bet Baskoni ir ļoti jauna komanda. Viņi ir ļoti jauna komanda ar jauniem spēlētājiem, ar spēlētājiem, kur vēl Eirolīgā tikai uzsāk savu karjeru, ja? Un viņiem prasītos kāds pieredzējis, pragmatisks, gudrs saspēles vadītājs, kas var izveidot situācijas pārējiem, bet kad vajag var paņemt uz sevi. Tur Mikslī, teiksim, es lasīju Twitterī, bija, teiksim, TJ Shorts, ja, kas tā pagājušo gadu bija Bundeslīgas, man liekas, vērtīgākais spēlētājs, jo vismaz viens no rezultatīvākajiem tiešām notiek, kas uzsāka savu profesionālu karjeru Ventspilī. Bet es uzskatu, ka viņiem derētu Jānis Strēlnieks. Viņiem es gribētu viņu tur redzēt. Bet zinks, man liekas, ir, varētu teikt, problēma. Kāpēc, lai Atēnām nevajadzētu vairāk Jānis Strēlnieku? Nē, nu labi, nu tas ir divas daļas. Protams, ka viņiem viņi vajag, visiem vajag Jānis Strēlnieku. Nav praktiski neviens, kuram nevajag Jānis Strēlnieku. Befiņam vajag Jānis Strēlnieku. Jā, visiem vajag arī Ogrei. RSU vajag Jānis Strēlnieku. Bet, LU? Jā, bet LU nevajag, nē, RSU vajag. Bet, nu kā, nu tas ir divi dažādi līmeņi. Manuprāt, tad, kad viņš paraksta līgumu, viņam ir Eirolīgas izeja, ja es nemaldos. Man liekas, kad es lasīju, ka tāds tur ir tas līgums ar tādu domu. Principā, ja Baskoni skatās uz to līdzīgi, kā tu skaties, tad Baskoni vienkārši jāatrodi kāds gardumiņš, ko izzilināt ārā viņa noturienas. Principā, ja viņi neskatās uz to, kā es skatos, tad jau viņi ir zaudētāji. Viņiem nu, vajadzētu skatīties. Jā, ja viņi ir... Šitos pārnis, lai viņi saprot, vai kaut oficiāli vēsli uzrakstīt viņiem, ko viņiem vajag. Viņiem nevajag TJ Shorts. Es tu, ka info, info at John Archer. Baskoni ir basketballclub.org. Jā. Viss? Lūdzam. Lūdzam. Jā, tā ja kā... viņi pārakst Jānis Strēlnieku vakariņas no tevīm. Saldējums no manīm. Nu, nu, nu pagaidi. Nu, vispār man tu ievelc kaut kādās derībās, nu. Kuras vienkārši nevaru, kuras nevaru neko iegūt. Tā kā, man... kā tu nevar iegūt? Ko es varu iegūt? Jānis Strēlnieks Baskonijā, bet visi ko tas man vaina? Pilnīgi, tā kā tas es priecīgāks būšu priecīgs. Cilvēks. Es skatīšos, es būšu priecīgs par tādām ziņām. Bet tas prieks neatmaksājas finansiāli. Bet saldējums, tā ir ietaupīta nauda. Cilvēks ļoti. Nē, par naudu laimi nenopirks. Jā, bet man būs vairāk saldējums, un saldējums dara mani laimīgi. Tā kā kādu flirts, kādu saprot, saldējums. Jūs saprotat, kam tikas. Ar interesi. Ko man jādzīvo, mēģina ievēl kaut kādās derībās, kuras var tikai zaudēt. Nav līdz galam godīgi. Labi, tev ir konkursa jautājums? Konkursa jautājums man, man varētu būt tāds. Es viņu nāc līdz galam noformulējis, bet, ja mēs runājam par Jānu Strēlnieku, man negribētos atklājums dot un minēt statistikas ailītes. Un visu pārējo, bet tā, man jāslaik pareizi vārdi. Bet vai, Champions League. Tas būs mazliet ne uz nākamo reizi. Izlozi, man liekas, nesanāk ar šo jautājumu. Vai Jānis Strēlnieks tiks tālāk Champions League prodi un Kuruts? Pēc nākamās nedēļas tas vēl mums nebūs skaidrs. Nu, tas jau var ievilkties vēl 3 mēnešus.
Tas ir jau ties 3 mēneši. Šo play-offs viņu var aptikt play-offā un tur viss kaut kas vēl Labi, okay, tad lai arī tiešām mazliet vairāk izlozi pēdējās divas reizes mēs skatījāmies tīrus punktiem varējām uzreiz saprast, kurš ir uzvarētājs. Domāju, te būs tomēr jāizlozē un jāņem super bingo laimes rats. Vai Jānim Strelniekam būs, skatoties statistikas sailītēs, labāka spēle kā Rodjeram Kurucam? Nākamajā kārtā čempionā. Jā, nākamā čempionīgas kārtā spēle pret Galatasaray. Vai viņam būs labāks sniegums kā Rodjeram Kurucam? Jau bija? Vai kā, nākamā bija? Kārtā, kuram Nē. Būs labāk? Skatoties pret labāk, šo sniegumu, kas okay. bija tagad, ko mēs izlozējam, vai viņš pārspēs? Principā jā vai nē jautājums. Būs daļa, kas būs atbildējuši pareizi, daļa, kas ne. To mēs izlozēsim. Tur būs arī mazliet veiksmes un super bingo laimes rāta faktors. Tā kā tālūk, tas ir jautājums nākamo reizi. Skatīsimies, kuram vairāk veiksies laimes ratā. Un pastīsimies arī, kas notiks strālāk. Varbūt viņš jau būs Baskonijā nākamajā nedēļā. Maz ticams. Nav maz ticams. Nu, maz ticams. Es saldēm toču nenesīšu, to es zinu. Pat ja man vai nebūtu nepieciešams. Tā kā tālūk. Tiekamies. Jā. Čau.